Kopš 6 rītā Briseles ielas pildījās ar traktoriem, pilnībā bloķējot pieeju Eiropas padomei, kur šodien pulcējās Eiropas Savienības lauksaimniecības ministri. Policija rēķina, ka pilsētā iebraukuši ap 900 traktoru, un dažviet starp protestētājiem un policiju izcēlās saķeršanās. Viens no traktoriem mēģināja pāraut policijas kordonu pie Šūmaņu laukuma, un policijai nācās izmantot ūdens metēju. Citviet ūdensmetējs tika izmantots, lai dzēstu aizdzinātās riepas. Bet tieši pie pašas Eiropadomes aizdzinātās riepas atbrauca dzēst ugunsdzēsēji. Par spīti lietuma dzemnieki turpina protestēt, var dzirdēt petaržu sprādzienus. Tāpat arī tiek dedzināti atkritumi, ir daudz traktoru un tālumā redzams uzraksts Eiropas nākotne. Tas precīzi raksturo šodienas noskaņojumu te Briselē. Viņi ir ieradušies pateikt Eiropas Savienībai vienreiz pietiek. Mēs vairs nevaram atbalstīt šīs trakās politikas bez kaut kāda budžeta, bez jauniem rīkiem, kas palīdzētu zemniekiem veikt šo pāreju. Mums arī vajag vairāk laika nevis 2030. Bet 2050. Gadu. No pārējiem protestētājiem atšķirās itāļu zemnieki, kas bija eleganti saģērbti jaunās koši dzeltenās lietus jakās. Ukraina šeit nav uzmanības centrā, jo lielākais graudu imports nāk no Kanādas un Turcijas. Mēs arī prasām godīgāku cenu pienam. Ne tikai no Ukrainas, bet arī no Dienvidamerikas, tur ir Mercosur tirdzniecības līgums. No turienes ir produktu imports, un viņiem nevajag ievērot tos pašus standartus, ko mūsu zemniekiem. Tā ir konkurences problēma un nav godīga pret mūsu lauksaimniekiem. Protestētāji prasa palielināt finansējumu kopējai lauksaimniecības politikai, kas jau tagad veido aptuveni 1/3 daļu no visa Eiropas Savienības budžeta un ir ap 60 miljardiem eiro gadā. Zemnieki uzskata, ka izmaksu pieaugums un aizvien pieaugošā birokrātija, lai ievērotu visus vidus noteikumus, ir steidzami jārisina. Zemkopības ministri to ir gatavi apsolīt, notikušā vainojot Eiropas komisiju. Mums zaļais kurs ir jāizteno tā, lai tas kļūtu praktiski īstenojams un mazāk birokrātisks. To var izdarīt. Diemžēl šī komisija to nav izdarījusi labi. Es gribu to pateikt ļoti skaidri. Piemēram, ilgspējīgas izmantošanas regula ir birokrātisks briesmonis, kas novedīs pie ambīcijām, kas nodarīs vēl lielāku kaitējumu dabas aizsardzībai. Ilze Nagla, Latvijas televīzija no Briseles, Beļģijā.